Iespējams, arī uzstāšanās auditorijā bija kā iemesls, bet viņa nebija nepārliecinoša no manas puses. Es biju pārliecināta par to, ko es runāju. No auditorijas šodien saņēmu jautājumus, kurus uzdot jebkura auditorija. Es neuzskatīju to ne par labu, ne par sliktu kritiku. Manuprāt, šodien šo bija jāpamet Zandē, ja viņa pat to vēlējās, uz to gāja ar saviem vārdiem. No šīm četrām meitenēm es domāju, ka es novēlētu uzvaru Sanitei, jo viņa ir vienīgā, kas ir iekšēji spēcīga palikusi no meitenēm. Es ne pirms divām stundām, ne agrāk nebija tiešā ceļā redzējis sevi par Latvijas princesi. Es vienkārši šeit biju un cerēju, ka man varbūt sanāks iegūt kroni. Man pašai īstenībā nav kaut kāds sapratnes, kāpēc tieši man šodien izbalsoja. To īsti es nevaru saprast, jo es nepiekrītu valda viedoklim. Viņš teica, ka es neesmu mainījusies un ka mana konkurence ir augusi, kamēr esmu palikusi tādu, kādu biju. Bet tas tā nav, jo vēl jau vairāk pēdējās trīs dienas es tieši arī esmu piedomājis pie tā, ko man saka. Jo pirmajā dienā man teica, ka es roku bedri, kurā var pat iekrist. Otrajā dienā man teica to, ka es kāpju pa galvām. Un šodien, laikam vai ne, vakar vēl, šodien man piebildi par to, ka es kaut kā tad biju par to baļķi un skabarvie. Un es nepiekrīt šiem apgalvojumiem, jo es cenšos.